Mēs gribam, lai cilvēkiem nepārmaksājot būtu efektīvāka ārstēšana, līdzestība ārstēšana, lai zāles netiktu pārtrauktas lietot, tāpēc, ka pietrūks naudiņas mēneša beigās. Ļoti, ļoti sarežģītas diskusijas. Kā jūs varat iedomāties, neviens komersants no savas peļņas vai lielākiem ieņēmumiem nevēlas atteikties, bet diskusija notiek. Apļojam! Ar šādiem pieteikumiem daudzu gadu garumā nācis gandrīz katrs veselības ministrs, taču vispārējais zāļu cenu reformas palika uz papīra, ja vispār līdz tam nonāca. Izņēmums ir kompensējumie medikamenti, kur izdevās padarīt šīs zāles lētākas. Tagad arī pašreizējais veselības ministrs nācis klajā ar cenu samazināšanas plānu un iesniedzis valdību attiecīgu ziņojumu. Tā reforma ir jānāk ar rezultātiem no viena pusi, lai būtu zāles pieejamībāk. Un otra puse, lai cenas būs adekvātāk, jo mēs esam dārgākā Baltijā. Igaunija un Lietuva lētāk, un mēs gribam to pašu, kā Igaunija un Lietuva. Mēs neprasam neko tādu īpaši. Iepriekšējā 2022. Gadā veselības ministra Daniela Pavļuta laikā saskaņošanai iesniegtajā ziņojumā, kurš uz valdības galda nozares iebildumu un politiskā atbalsta trūkuma dēļ tā arī nenonāca, jau bija iekļauti dati par cenu atšķirību. Pašas lētākās valsts nekompensētās zāles Igaunijā var būt pat dārgākas nekā Latvijā, bet jo augstāka cena zālēm, jo lielāka iespējamā starpība par sliktu Latvijai. Veselības ministrijas gan toreiz, gan tagad piedāvātie risinājumi līdzīgi. Uzcenojumu principus veidot līdzīgi kā kompensējumiem medikamentiem, recepšu zālēm visās aptiekās jāmaksā vienādi un 5% no cenas kompensēt visām recepšu zālēm. Paredzētas arī diskusijas ar Finanšu ministriju par PVN samazināšanu. Lai arī ne bez iebildumiem, lielākais atbalsts pārmaiņām saklausāms no individuālajām aptiekām un farmaceitiem. Ministrijas pieredzējušie eksperti arī daudz ko zina, un es domāju, ka ministrs savos secinājumos būtībā ir uz ļoti pareizu ceļa. Tikai jāmēģina vienoties, ko daram vispirms, ko daram pēc tam, lai pēc iespējas mazāk ietekmētu tādus jūtīgus sektorus. Tie ir slimie cilvēki, kuriem ir ļoti grūti pateikt kaut kādas izmaiņas. Un nākošais ir farmaceitu kā darba spēks. Tomēr ir organizācijas, kas jau cēlušas sasākus iebildumus. Tās ir Lielos vairumtirgotājs pārstāvošā Latvijas Nacionālā zāļu apgādes asociācija un pamatā Lielās aptieku ķēdes pārstāvošā Farmaceitiskās aprūpes asociācija. To biedri ir saistīti, piemēram, gan vairumtirgotājs Recipa Plus, gan Mēnes aptieka tīkls ietilpst vienā holdingā, Tamro ir saistīts ar Beno aptiekām, bet Magnum Medical ar A apotēka. Kompensējamo zāļu izplatīšana nozarei peļņa nenes. Tas ir būtībā, tas izplatīšana notiek gandrīz par pašizmaksu. Un ja šobrīd visas receptes zāles kļūst par kompensējamām zālēm, tad jautājums ir, kāda nozara pastāvēs vispār. Bet, ja nav aprēķināts, kāda ietekme uz ekonomiskā, uz nozara kopumā, tad šādas grozījumus mēs nevarētu pieņemt. Mēs esam aplēsuši, ka aptuveni no 100 līdz 150 aptiekām varētu būt teiksim tā, apdraudētas, tam varētu draudēt bankrots, tāpēc, ka kopumā mēs arī esam aprēķinājuši, ka aptiekām tieši kompensējamo medikamentu apkalpošana ir nerentabla, un līdz šim tas līdzsvars kaut kādā veidā ir bijis noturēts, bet šobrīd ar šiem jaunajiem priekšlikumiem, jo pagaidām tie ir tikai priekšlikumi, uzskatām, ka tie ir riskanti, turklāt tie nav solidāri. Abās organizācijās gan atbalsta PVN samazināšanu un norāda, ka jāpalielina arī finansējums kompensējumām zālēm, ko kā pārāk mazu atzīst arī veselības ministrijā. Taču šie punkti nozīmē lielākus ieguldījumus tikai no valsts puses. Vairumtirgotāji, kuru kopējais apgrozījums gadā pārsniedz miljardu eiro, bet peļņa mērāma miljonos, iespējai, ka varētu atteikties no daļas savu ieņēmumu, ir noraidoši. Šeit jau īsti nav tādas hiperpeļņas, no kā atteikties. Tad drīzāk jau nozara domā, ka tirgotājiem diezgan liela peļņa. Nu, pēc gadu pārskatiem tie ir 3-5%. Tad jau, saukt viņu par lielu vai kādu, tas ir katram pašam jāizlēmj, bet salīdzinot ar energo nozari, kā piemēram Latvenergo peļņa, tad tā vispār nav peļņa. Piekrītot, ka vairāki priekšlikumi ir problemātiski, paziņojums par aptieku slēgšanu īpaši no lielo tīklu puses ar neizpratni uzlūko farmaceiti, jo farmācija nav vienkārši biznesa, bet gan veselības aprūpes daļa.
Un, manuprāt, ja ir lozungs mēs par farmaceitisko aprūpi, tad šis reģionu lauku jautājums ir numur viens, kur varētu veidot kaut kādas kopīgas kritērijas. Nu, teiksim, ja tev ir 5 aptiekas Rīgā, tad tu nodrošini vienu nerentablu aptieku reģionā. Tas man šķiet ir pats par sevi saprotams tādā gadījumā, ja mēs visi kopīgi vienojamies par kaut kādu mērķi. Vienlaikus mazajām aptiekām, ja nebūs papildu atbalsta, jaunais piedāvājums tiešām varētu būt finansiāli sāpīgs, atzīst individuālās aptiekas pārstāvošajā aptieku biedrībā. Tādēļ tur uzsver, ka jāmeklē risinājumi, kas to kompensē. Manuprāt, mums ļoti ir aizgājusi tādu veikala virzienu. Aptieka ir veikals, kļuvusi ar savām tādām visām tām mārketinga aktivitātēm, akcijām, kā šobrīd notiek arī šī konkurēšana savā starpā. Aptiekai tomēr jāfokusējās uz pieejamu farmaceitu un pieejamām zālēm, bet lai tā galvenā prioritāte būtu tieši šī farmaceitiskās aprūpas kvalitāte. Igaunijā klientiem par kompensējamo zāļu izņemšanu aptiekā jāmaksā 2,50 € kā maksa par receptes apkalpošanu un konsultāciju. Arī Latvijas aptiekā arī gribētu līdzīgu risinājumu. Veselības ministrijā gan to nesoli, jo galvenais mērķis esot samazināt iedzīvotāju tiešos izdevumus par zālēm. Taču bez risinājuma aptiekas nepalikšot. Tas, kas parādies presi par to, ka varētu ietekmēt mazas aptiekas un taisīt ciet, piemēram, daudz aptiekas ārpus Rīgā, es varu apliecināt Latvijas iedzīvotāji, ka tā nebūs, jo mums arī ir plāni, mums ir tikšanas arī ar mazas aptiekas asociācijas vadītāji, mums ir ļoti labas sadarbības, mums ir idejas, kā mēs varam šajā gadījumā, ja tiešām ietekmē uz viņu izdzīvošanu vai neizdzīvošanu, tad valsts arī varētu kaut kādā veidā atrast veidu, kā mēs varam atbalstīt. Ministrs arī uzsvēra, ka šoreiz izmaiņas atvilkt neneieguls, jo politisks atbalsts šoreiz esot. Tas arī, ko es daru, un to es arī darīšu. Atkāpšanas atpakaļ nebūs, un šī zinojums būs, es ceru, ka mēs varēsim, jo tagad mēs saņēmām 4 dienas to visu. Mēs pastrādās, protams, nāk svētki, tad pēc svētkiem es runāju ar premjeru, mēs janvāri mēnesi varam virzīt uz mēsu kabinetu apstiprināt, un tad mēs sākam realizēt to plānu, kas ir iekšā pusgada laikā.